Eirodžekpot izlozē tika izlozēti šādi skaitļi. Pirmais 30. Otrais 37. Trešais 28. Ceturtais 14. Un piektais 9. Tagad pievērsīsimies papildu skaitļiem. Pirmais papildu skaitlis šovakar ir 10. Un otrais papildu skaitlis šovakar ir 3. Eirodžekpot izlozē laimējuši šādi skaitļi. 9, 14, 28, 30, 37 un papildu skaitļi 3 un 10. Palūkosim, kā tad veicies šīs nedēļas Eirodžekpot izlozes dalībniekiem. 5 skaitļus un 2 papildu skaitļus šoreiz nav laimējis neviens spēlētājs. Un šeit arī pārējās laimastu grupas un laimasti. Laimastu uzkrājums nākamajai izlozei ir 88 miljoni eiro.